Re! Viss ēters ir te! Berga bazārā ISSP galerija pārvērsta sarkanā istabā, jo zālē nedrīkst iespīdēt ne dienas gaisma, ne kameras lampiņa. Tas vajadzīgs, lai izstādes solargrāfija laikā netiktu izgaismoti mākslinieku Kristiāna Brektes un Modras Svilāna uzņemto attēlu negatīvi, kas tiek izstādīti pirmo reizi. Šī tehnika pat pa sevi, viņa, tā kā, viņa slaip sevi kaut ko tādu nesaprotamu par to laika posmu, kurā notiek tā pat bildes uzņemšana, kas ir no 3 nedēļām līdz bezgalīgam laikam. Tas fotopapīrs tā kā eksponējās, nu, pēc mūstiem novērojami vislabāk vienu gadu. Izstāde ir par cikliskumu. Bildes tajā tapšanas procesā, viņa iebildē principā tādu tā kā ēnu vai no saules. Ar solargrāfiju abi mākslinieki aizraujas jau vairāk nekā 5 gadus, apbraukājot visu Latviju un iemūžinot seno sakrālo arhitektūru, kapus un pamestas baznīcas. Tās tādas zudošas, un man liekas, ka vizuāli ir ļoti pievilcīgas vērtības. Man liekas, ka tā kapu kultūra paliek tad bezgalmīgāk, un tieši nu, tas laiks, ko mēs iemūžinām, teiksim, tur tie paši rūjienas kapi ar tām visām dzels sētiņām un čuguna krustiem un gotiskā šriftā rakstītiem vārdiem. Nu, tur tāda romantika ir. Un tas, ka tajā bildē, protams, nu, var redzēt pilnīgi kā gari staigā. Originalitāte vispār slēpjas tajā, ka ar solargrāfiju Latvijā nodarbojas nu, ļoti maz cilvēku. Lielākā vērtība ir pat neapzinātajā pētniecībā, ka tā ir tāda Latvijas pamesto sakrālo vietu apzināšana un iemūžināšana pavisam tādā netradicionālā metodē, bet spēja to pēc tam izstādē pārveidot, pielāgot tiem laikmetīgo izstāžu kritērijiem un būtībā pat aiziet prom no tādas vienkārši nezinu, tāda pētījuma atrādīšanas. Izstāde atspoguļot tikai mazu daļiņu no kapos un pie baznīcām uzņemtajiem attēliem, tāpēc plānots izdot grāmatu, kurā būs apkopotas visas apceļotās un izzūdošās vietas. Aneta Lesīte, Auto Ailts, Latvijas televīzija.